Patiesībā tā galvenā doma un iedvesma radās runājot ar Donu un ieklausoties šajā te dziesmā, dziesmas vārdos. Un dziesma ir par tādu personīgu cīņu, iešana cauri grūtībām, kalniem un lejām. Un patiesībā, nu, ņemot šo kā iedvesmu, radās tā doma, ka viņš varētu būt tāds tā kā gaismas bruņinieks, sava ceļa gājējs, celmlauzis. Un principā tā, tāpēc viņš ir tāds kā bruņinieks, kurš iet stāsta savu stāstu, kurš stāsta par to, kā viņš jūtās, ka dzīvē ir šie tie skaistie mirkļi, sliktie mirkļi un mēģina atrast sevi un sevi šajā te visā. Un, jā, un tāpēc arī tas viss koncepts šim te tērpam ir kā tāds bruņinieks, kā tāds celmlauzis, tāds gājējs sevis meklējumos. Zilā krāsa tikai tāpēc, ka pašā sākumā satiekoties ar Donu, mēs runājam par to, nu, man gribējās izveidot konceptu, jo šis te Eirovīzijas laiks, viņš ir diezgan īs, bet ir tāds koncentrēts, un man gribējās, nu, tā, ka mēs ar katru tērpu šaujam desmitniekā, un līdz ar to mēs izdomājam, kā būtu, ja mēs atstātu šo te zilo krāsu, kas sākotnē tika izmantot videoklipā, un katru tērpu, katru uzstāšanos, katru, nezinu, sarkano, tirkīs zilo paklāju, parādītos šajā te zilajā krāsā. Un arī zilajā krāsā ir diezgan laba tāda forša simboliskā nozīme. Mēs izdomājam, kāpēc gan ne, un tāpēc visi tērpi būs zilā krāsā, tas ir mūsu koncepts, un kas īstenībā strādā, tāpēc, ka arī visur, kur Dons ir bijis pripārtījos, cilvēki ierodas zilā krāsā, komentāros liek zilās sirsniņas, un respektīvi tā zilā krāsa jau ir kļuvusi viņa tāda kā trademark, un kā tāda atpazīšanās zīme, kas šeit ir ļoti, ļoti nepieciešams un vitāls arī, tāpēc, ka nu, katrs cenšas kaut kādā veidā sevi pozicionēt un parādīt pēc iespējas vairāk, spēcīgāk, un tad nu, mēs rādām ar zilo krāsu.